prieks jūs visus šeit redzēt otrdienas vakarā. Un es atklāšu, tad esmu filistrs Juris Pārups, kas man nepazīst, un esmu pašreiz literārā maģistra substitūts. Un es gribētu atklāt šo literāro vakaru. Un mēs kaut kad septembrī tā laika literāro maģistru Kristu sēdējām vienreiz tā kā prāta vētru taisījām vienā krodziņā un domājām, ko mēs varētu šajā gadā, par ko mēs varētu, kādām tēmām mēs varētu uztaisīt kādās literāros vakarus. Mēs nosacinājām, ka mūsu korporācija ir bijusi visādi par nezinu, literārie vakari, par dažādām ēteriskām un teorētiskām tēmām, nezinu, tur kvantu mehānika un dūvājies arhitektūra un viss kas tāds. Bet, ka mums pietrūkst faktiski divas lietas. Mums pietrūkst bišķi kaut kāds tāds nestandarts, par tēmas, par kurām korporācijās parasti nerunā. Tās nebūs šoreiz, tas būs nākamajos literārajos vakaros. Otra lieta, kas pietrūkst, īstenībā mums ļoti sen nav bijis nekas no, teiksim, praktiskās pasaules, no biznesa, no vadības, no tādām tēmām, kas ir tāds ikdienas tēmas, bet kas īstenībā mums, kur mēs visi ļoti daudz laika pavadām. Un tad mēs tā sēžot domājam, iecerot algu, mēs aizdomājāmies, ka mums vajadzētu uzaicināt Jānu Ligeru šodien te priekšā. Un par Jāni, faktiski es viņu pazīstu 5-6 gadus, bet viņš ir daudzajādā ziņā unikāls cilvēks, tādā biznesa vidē. Ja viņš ir viens no retajiem cilvēkiem, mēs viņu iepazinās, kad strādājam ar Telekomā. Viņš ir viens no retajiem cilvēkiem tajā industrijā un faktiski jebkurā lielajā Latvijas uzņēmumā, kurš ir izaudzis uzņēmumā un faktiski sākot 17-18 gadu vecumā kā students strādāt un kā skolnieks. Jā. Un tad, kad es strādāju kopā ar viņu, viņš bija valdes loceklis atbildīgs par visu grupas komerc, visu biznesu faktiski. Un viens no viņa tādiem, un attiecīgi, kāpēc viņš tāds, vismaz manā pieredzē, kāpēc tā bija, tas nebija tur kāds veiksmi, un paveicās, bet tas bija tāpēc, ka viņam vienmēr bijis interesējis kaut kas viss jaunais, kaut kas jaunas lietas, jauni procesi, jaunas izmaiņas, jauni veidi, kā kaut ko izdarīt. Un tāpēc mēs viņu uzaicinājām, un viņam viena no lietām, kas viņam jau tā laikā interesēja, viena no mūsdienu, teiksim, arī tādām, vadības teorijām, es nezinu, kā to nosaukt, saucamais coachings, ar ko viņš arī pats, saprot, mācījies kaut ko darīt, un tas kaut kāds tā kā viņa hobijs, vai nezinu, kas tas ir. Bet tad pastāstīs arī Jānis. Un tas, ko pirms es viņam vēl dodu vārdu, tad mums būs tā lekcija, prezentācija, vai kā to savādāk nosaukt, bet droši var uzdot, es saprotu, jautājumus arī lekcijas laikā. Un droši arī pēc lekcijas man priekšlikums ir, ka mēs uzdodam ne tikai par to, kas ir teiksim, pie prezentācijās stāstīts, bet vispār mums ir daudz mūsu korporācijā, telekomunikācijās strādājuši cilvēki par droši par industriju, prasīt droši par vadību, droši par visādām tēmām. Cerams, viņš atbildēs. Tā kā dod vārdu. Paldies. Mēģināšu atbildēt. Pirmkārt, es atvainojos par savu izskatu. Es nedaudz atšķiros no visiem pārējiem. Man nav matu un liekais svars, bet pēc man džīns. Vismaz man ir krekls ar aproču pogām. Tas nomērinās drusiņi. Jā, man vienkārši šūks nepateica, kā uzvalks ir. Man ir uzvalki arī tas pamatā darba drēbes, ko es savas uzvalks gribēju tā uzposties pie jums. Jā, tad es saņēmu zvanu no Jūra viņa dzimšanas dienā, jo es taisos viņu uzvanīt, viņu apsveikt. Tas bija diezgan izbrīnīts. Es esmu apsveicis, īstenībā apspasīties uz apsveikumus, tam atcerēšos arī pats nākošu gadu. Un viņš teica, ka viņš gājis caur savu telefonam un meklējis cilvēks ar atzīmi interesants cilvēks. Viņš iezvanījis man, no tā secina. Es esmu. Viņš teica, ka vajag kādas interesantas tēmas. Es aizsūtīju tiešām ļoti daudz interesantas tēmas, kurām varētu pastāstīt, bet viņš izvēlējās coaching, zinu, vai tas bija kolektīvs lēmums vai kā, bet parasti īstenībā kaut kā tā sanāca pēc, ka Latvijā
kas varbūt ir saskārušies ar vārdu coachings, viņš nevienmēr ir tāda pozitīva pieskaņa un daudz tāda krūmu zinātne. Daļa no tā ir tas, ka viena ministri arī bija mācījusies šo te arodu, viena televīzija centās viņu nedaudz parādīt sliktākā gaismā, kas viņiem arī izdevās. Bet pasaulē tā diezgan vispār zinām lietu, un tad es mēģināšu 40 atvēlētajās minūtēs izstāstīt to, kas tas ir, kas tas nav. Tad trījos vārdos par mani, es esmu precēts, man ir 3 bērnus, izklausīt daudz vecāks, kā tas esmu. Šobrīd vadu savu uzņēmumu, tad man prasa, kur nodarbojies, un pamatā es sāku attīst vadītājus. Un tas arī tas, ko es īstenībā ikdienā nodarbojos, un prasu, vairāk pastāstu, kā to dari. Tādiem labiem draugiem es atbildēju, vai viņi ir redzējuši filmu Misters Beans. Viņš redzējis to glēznu tā filmu, jā, un tad viņš aizbrauc uz Ameriku, viņam prasīja, ko tu tajā galerijā dari? Viņš teica, es sēžu un skatos uz gleznām. Bet man līdzīgi, ja es pamatā liela daļa no savu darbu, es sēžu un skatos uz cilvēkiem. Vai viņus un pierakstu. Un pamatā uz vadītāju par šaubām. Es esmu ēna, uzņēmumu laiž iekšā savā darba vidē, es skatos, ko un kā dara un nedara vadītāji, pierakstu to, un pēc tam viņiem to stāstu, lai viņi varētu kļūt labāki. Tas ir diezgan svarīgs elements, tas ir attīstība, ir ieraudzīt, kāda mēs izskatāmies no malas, un kāds mēs redzam no malas, jo bieži viņiem tā, ka īstenībā, jā, ir tāds jauks autors, kurds Vonneguls, viņam ir jau grāmata, vai filmas lasāt, bet tur bija tā atziņa bija tāda, ka īstenībā mēs neesam tādi, kā mēs sev paši liekam. Mēs esam tie, par ko mēs izliekamies, un kā mums redz citi. Tāpēc vajadzētu īpaši piedomāt par to, kādi mēs gribam izlikties un kādus mums tādi citi. Jā, es mācījos coaching Londonā. Es izstāstīšu, kāpēc es nonācu līdz tādām dīvainām lēmumu, kā varētu šīs, kā man tas palīdzēja, ko es ieguvu, un no tā brīvajā laikā es makšķerēju, un spēlēju snūkeru. Kāds šeit zina, kas ir snūkers? Ir daudziem snūkers asociējās ar tādu garlaicīgu sporta veidu, nosīgu sporta veidu, kur rāda pa aerosportu, kas rāda futbolu. Jā, man ir īstenībā, kā es uzrunāju šovakar no Jurga, man ir saistība arī uz korporāciju, un krustāvs un brālēns. Korporācijas industri. Mēģināt šaubām. Jā, kas tad šodien būs, tad coaching vai īsti pat latviski, tas vārds tāds nav ieviesies, jau nav anglisks coaching. Es pastāstīšu īsti, kā tas sākās vispār, kas tas ir, kas tas nav. Drusciņi tā pastāstīšu, lai galīgi nepaliek kaut kas tāds ļoti ēterisks. Pamata kaut kādas lietas, kā tas darbojas. Parādīšu, ko to var sasniegt, ko nevar. Kāpēc es to mācīšu, ko man tas dēļ. Sākums pasaulē bija 72. gadā, droši vien pirms tam tāds vīrs kā Tims Galvejs, tenis treneris. Viņš trenēja tenisistus. Viņš pamanīja tādu lietu, ka tas, ka viņš runā skaļāk vai klusāk vai stāsta, kā tieši ir tur rokīgi spēlē tenisti. Es ziniet, pats grūtākais ir, šito sitienu visu māk izdarīt, bet grūtais ir no otras puses jāpaliek tā raketa, tur jāpagriež arī. Viņš to detalizēti izstāsta un ļauj uz tiem spēlētājiem, ka nevajag gaidīties to bumbus, un kur jāstāsta uz bumbu, tas nepalīdz. Tā pieeja bumbu sporta veidā, bet šaubām ir tāds termins, kā skaties uz bumbu, ja skatīsies uz bumbu, tad redzēs, kur viņi būs, visu laiku labāk spēs to darboties.
Tas palīdz, bet ne tik labi kā tas, kad palūdza jauniem spēlētājiem. Viņš teica, skaties ar bumbu, viņš teica, davai, ka tu skaties bumbu, bet ne, tev arī jācita ir, bet centies, kad tā bumba atstās par zemi, teikt, bums, un tagad, kad viņi atcita, tad saka, hop. Tas var izklausies paradoxāli, bet tas stipri palīdzēja un uzlaboja rezultātus. Pats esmu arī liecinieks dabā. Mācībās arī šo rādīju, mācījāmies tiešām braucām uz tenis kortiem. Bija arī jāsver bumbas hopu, jāsver bumbas. Bija mūsu grupā tā viena padzīvojusi indiešu izcelsmes kundzīte, kuru savu mūžu nebija šaubāms par sportu nodarbojusies. Viņi izvēlējās par tādu izmēģinājumu trusīti, kas pasniedzējis. Bišā viņš pamet viņam bumbu, rakstu, rokas pa gaisu, loģiski viņi nevarēja noķēt. Tagad tu sāki bumbas kopjā, noķēra 5 reizes vairāk nekā noķēra bez tā. Un tev paradoxālāk bija, kad viņš teica, davai tagad neķer, tagad mēģina atsist. Arī sāka bumbas kopjā, skatīt bumbas kopu un atsit. Un tad viņš viņai uzmeta nevis uz labo roku, bet uz kreiso roku. Viņš viņai to neteica, viņš mums prēns teica, viņš lietoja rupjus angļu vārdus, teica, ka tas ir reāli vesi jārāk, viņš to kustību, viņš pats arī spēlēties, viņš to kustību jākūst 20 gadus, lai mācītos, kā viņam tik pareizi tā raketa jāpagriež. Viņu jāpagriež, lai mūs puses. Šeit tā kundzīte to izdarīja pirmo reizi, vispār nezinot, ka tas ir jādara. Tas Galējkungs teica, ka cilvēki produktīvāki, ka viņi ir šādā dvēseles stāvoklī, relaksēti un fokusēti. Tas nav tā, ka viņi ir atslābuši galīgi, bet viņi ir fokusēti, viņi ir relaksēti, nenosloda sevi. Vien mēs arī kaut ko darām, sportā, mums nesanāk, tad mēs sākam ar sevi sarunāties, sākam sev visādus sliktus vārdus un apzīmējam sevi, kā mēs esam neveikli. Un tad viņš teica, ka mēs sarunājamies tie divi. Es pats sarunājos sevi, kad ir self 1 un self 2. Tas, ko viņš teica, ka tas self 1 ir tas nosodītājs un tas, kas mums īstenībā čakarē kaut ko izdarīt labi, un tas self 2, tā ir mūsu potenciāls, kas īstenībā ļauj mums bumbiņā atsist. Pareizi. Un tad pēc tam viņš sarakstīja 72. gadā grāmatu, nosauc Inner Game of Tennis. Rekomendēju ļoti visu grāmatu, varētu izlasīt. Ir arī Inner Game of Inner Game of Work, Inner Game of Golf, Skiing, tas arī biznesa loģiski. Bet šī ir pirmā grāmata ļoti jaukas. Tas ieliek īstenībā pamatus, kas tā lietā, ko mēs šobrīd saucam par coachingu. Tā viss sāk arī attīstīties. Centos atrast definīcijas, jo vienmēr ir grūtības, jo ļoti daudz un dažādas tās definīcijas. Tās ir, kāds to definē savādāk, pamatā, tad coachings tā ir divu, ir gan individuālais, gan grupas atkal jāsaka. Mēs tomēr darām individuāli, tā ir tāda sistemātiska sadarbība, kurā ir noteikti metode, kurā ir skaidrs nolūks, kur ir kaut kāds mērķis, kas ir jāsasniedz. Izpaužās uz tā, ka divi cilvēki sēž, sarunājas, vienam ir kaut kas, ko viņš vēlas sasniegt, kāda problēma, un otrs viņam ar dažādiem jautājumiem palīdz pašam apzināt to situāciju labāk, pašam ieraudzīt labākos risinājumus. Pašam nonāk pie labākā risinājuma šajā situācijā. Tātad, izšķirot, tā ir svarīgi elementi tajā visā sadarbībā. Pirmkārt ir pats klients, tad arī šeit izšķir. Tā lieta, ko sauc par executive coaching vai vadības coachings, un tur vēl jūra visādi. Tas, ko es daru, ir vadītājiem pamatā.
es vienmēr meklēju, vai arī klients ir kāds organizācijas pārstāvis, kas ir pasūtītājs. Kas maksā rēķinu, kas novērtē darbu. Un tad ir tas kočojamais vai tas pacients nosacīt, ar ko notiek šī saruna. Tad ir jāvienojās savā starpā, lai skaidri mērķi, skaidrs konkrēts, ko tu gribi. Gan klients, organizācija, gan klients un darbinieks vadītājs panākt. Tā nav tāda bezjēdzīga kļūstēšana, tas ir ļoti konkrēti mērķi, kas ir jāsasniedz konkrētus termiņus. Tad ir sadarbība. Un ir bijuši man gadījumi, kad jūt, ka tā sadarbība nav, tad nav jēga turpināt. Neklapē vienkārši, ir dažādi indivīdi, ar kuriem neklapē, un tad ir jēga, ka tad šī sadarbība ir apusē, ir ļoti svarīgs uzticības elements. Šādi tās lietas, kas tiek pārnāts, mums ir, varētu nosaukt tādām intīmām arī, bet mēs pieturamies pie darba. Tās lietas, ko tu ne visiem stāsti, un tu gribi būt ļoti pārliecināts, ka tas, ko tu izstāsti, tas paliks tikai starp šiem diviem cilvēkiem. Tad ir jābūt mērķim, un jābūt skaidram nolūkam, kas ir jābūt, bet jābūt arī vēlmē. Vārds, nosaukt no šī klienta puses. Ja viņš atnāk, vai tā kā gribās, bet tā kā īsti arī negribās, nekas nebūs. Tad arī vai nu jāvienos par to, kad ir vai nav šī vēlme, ja nav, tad pabeidzam. Mēs šaubām ir konteksts, viss, kas notiek apkārt, organizācija, un biznesa vietā, visu organizāciju, visu apkārtējie cilvēki, kaut kādas normas, kas ir šajā organizācijā. Metoda atbild coacham, ir jābūt kaut kādai sistemātiskai pieejai. Tāpēc ir šī lieta ir jāmācās. Mēs labu Anglijā, ir Latvijā arī, kas cilvēki ir mācījušies un arī māca šo valdienu. Es neieteiktu, ka kādam vajag dotās interesi tā uzreiz skriet pirmo Latvijā, kas sevi paši pasludinājis par viņš nav tikai coach, viņš ir coach skolotājs. Diemžēl, lai arī tā nozara ir nedaudz regulēta, ir tāda starptautiska asociācija, kas pārauga, un ir tomēr cilvēki, kas ļaunprātīgi izmanto to faktu, ka tā nav tāda ļoti precīzi, teiksim, likuma noteikti, ka var, ka nevar, tad, diemžēl tā kvalitāte jāsaka, ka ir ļoti atšķirīga. Priekš vadītājiem, es to mācījos sākotnēji, nevis tāpēc, lai to praktizētu, bet es to mācījos, lai būtu labāks vadītājs, iemācītos. Man tas bija jauns tāds komplekts ar vadības instrumentiem, kas man palīdzēja produktīvāk vadīt savu komandu. Par metodu runājot, tāda lieta, kas nosaka grow, viegli saprast, kā tas ir veidojies. Tas ir pamats, tas ir coaching pamats, ar bībeli, Angļu skolas akadēļas tiek goal reality options. Viņi dažkārt saka way forward, dažkārt saka will, bet arī top, svarīgs par ko runāt. Īstenībā šis ir tāda struktūra, kādā veidā ir jāvar tā saruna. Tā var būt viena saruna, tās var būt vairāk sarunas, bet katru sarunu ir tomēr jāvar pēc šīs struktūras. Sākumā jūs nodefinējat, par ko jūs runāsiet. Ko tu gribi? Par ko mēs šeit runāsim? Cenšties būt ļoti konkrēti, par to, lai nodefinētu. Jo konkrētāk, jo specifiskāk tiks nodefinēts tas sarunas objekts, jo labāk. Tad vienmēr par mērķi, to ideālu rezultātu, ko cilvēks gribētu sasniegt, lai arī tas izklausās elementāri bieži vien. Šeit paiet ļoti liela daļa no sarunas. Tieši šī iemesla dēļ, ka cilvēks nespēja tādu konkrēti nosaukt, konkrēti noformulēt, ko tad tieši viņš vēlas panākt. Arī dažkārt ir jāapterē laiks, lai tas mērķis tiešām kļūtu par mērķi, lai tas nav tāda vēlme, lai mēs nerunājam tādās vēlējumas.
realitātes sadaļa, tas pavada laiku, saprast, kā ir šobrīd. Jā. Tā ir tā sadaļa, kas galvenais uzdevums ir tev kā sarunas vadītājiem, ir panākt ar jautājumu, lai cilvēks sevi pašapzinās sevi, pašapzinās situāciju, ieraug sevi no malas. Angliski to sauc par awareness. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs. Vai tu kā medicīnā, teiksim, kad ir daži mediķi šeit, ja tev nav skaidra diagnoze, tad nevar uzsākt ārstēšanu. Šī būtu tā precīzā diagnozes uzstādīšana. Tālāk es runāju par kad viss ir skaidrs, runāju par iespējām, par opcijām, kā tu varētu rīkoties. Tur nevajag paļauties uz pirmo, kas ienāk prātā par šaubām. Bieži pirmā doma ir pareizā, bet bieži arī nē. Tur ir jāuzdod jautājums, vai ir kaut kas vēl. Kas īstenībā pats pēc būtības ļoti jauks jautājums, ko es arī jums ieteiktu noteikti izmantot ikdienā. Ir valstis un jomas, kurās tas jautājums ir ļoti veiksmīgi tiek izmantots, piemēram, Anglijā. Paņemsiet alu. To jums jebkurā bārā noteikti paprasīs anything else. Un es domāju, ka pat ja tikai 2% gadījumā kāds tiešām paņem kaut ko vēl, ārprāts, kas tas ir par milzīgi iegūmu. Tikai viens tāds. Viņi tā nepiedāvās kaut ko, jūs negribat tur iekstiņas, vienkārši pajautās, varbūt kaut ko vēl. Un tad jā, tas, ko jūs noslēdzat to sarunu, jā, tad, lai tā nepalikt tāda. Un šis ir arī ļoti svarīgs, kurā sarunā, biznesa sarunā, šaubām vienmēr ir noslēguma fāze, jūs vienojaties par konkrētām darbībām. Šajā gadījumā par to, ko cilvēks darīs. Kad, ko, kā, jā, izrunāt vai kādi apstākļi, kas, teiksim, ietekmē negatīvi, viņš to nevarētu izdarīt. Bet jāiet ārā no telpas ir tad, kad ir skaidri nodefinēta rīcības plāns. Un vēl jūs arī atgriežaties pie mērķa un pie sarunas nolūka. Mēs pārbaudījām, kā tev izskatās attiecībās to, ko sākumā nodefinēja kā savu mērķi, vai tas apskats. Es varbūt atbildu, ka 7, 8, ja, tad jūs prasiet jautājumu, kas būtu jādara, lai būtu 10. Nevajag arī tā ir lieta, ko māca, tā ļoti konkrēti, ļoti tieši pamanīt kaut kāds vispārinājums, pamanīt kāds spēlējuma izteiksmes un likt to vadīt cilvēkiem arī. Lai panāk tā ļoti skaidra konkrētība, jo nākošo tikšanos jūs sāksiet ar to, ka iepriekšo reizi mēs vienāmies par darīs tās un tās lietas. Kā tev gājis, ko tas izdarīs, kas sanāca, kas nav sanācis. Tā kā jā, tā ļoti liela konkrētība. Tas īsumā tā ir arī tā pamata metode, ņemot vērā, ka es braucu uz 40 minūtēm uz Angliju to mācīties, bet uz 8 reizes, pat vairākām dienām. Es varu iedomāties, katram tur apakšā ir daudz dažādas arī vēl papildus tehnikas, kā to darīt. Kas tad nav? Coachings jau arī kaut prasa. Tā nav psiholoģija, tā vēl jau vairāk viss, kas ir vēl tālākais psiholoģijas, kā psihoterapija. Tas noteikti nav mentorings, tas nav arī tāda burvistība, bezjēdzīga pakļāpāšana. Tas var tā sanākt, bet ja tas ir drāņķīgi izdarīts. Ja tas ir neprofesionāli izdarīts, tā var sanākt kā bezjēdzīga kļurkstēšana. Es teicu, ir svarīga tā virzība uz mērķi, uz nolūku. Tas šaubām tā nav tīrā veidā tāda menedžmenta metode, kas varbūt arī šobrīd kaut kur ir. Es uzskatu, aizgājis varbūt nevajadzīgā virzienā, tagad visi vadītāji kļūst par coachiem. Tas tiek pārprasts, tās zināšanas, ko cilvēki iegūst, ir tās ļoti virspusējas. Bieži vien viņi izmanto to vietā un bieži vien arī nevietā. Ja ir kaut kāds metodas, kas ir vietā ļoti
produktīvs varbūt vadītājiem. Bieži vien, nevajag, ka tu cilvēkam stāsti par to, ko tu no viņa sagaidi, ja? Ko uzņēmums no viņa sagaidi, kas viņam ir jāsasniedz, tu definē mērķi cilvēkam, un tad tu neizmanto to coachingu. Tas ir ļoti skaidrs menedžments. Ja? Tad, kad tu runā ar viņu par to, kā viņš to plāno izdarīt, ja? Tad jau tas ir cits stāsts, var jau pielietot kāds coachingu jautājumus. Man dažkārt prasa, ko šās coachings un mentorība. Ja, to ir ļoti vienkārši atbilde. Vārds mentorijas ir radies no vārda mentos, kas nav konča, bet vienam senās Grieķijas valdniekam, viņš devās kaujā. Viņi gāja kaujās, tad gāja tur uz pārdesmit gadiem. Viņam bija dēls. Viņš atstāja to savu dēlu, savu labākā kareivja, savu labākā tā vīra gādībā. Viņš teica, iemāci man dēlam visu, ko tu zini. Un kā es varu iedomāties, tad šo te labāko kareivju sauc mentus. Mentorijas tā ir zināšana nodošana. Psiholoģija, jā, tur es kā izdomājos atbildēt tā īsti daudz nediskutēt, ka Coach strādā veselīgi cilvēki. Tā, tas ir tikai parasti. Coach strādā, jā, ir kaut kā tā, ir līdzības ar to kāds tas kā es būtu tādu jēdzienu kā pozitīvā psiholoģija, kas neskatās jau parasti no psiholoģija, psihoanalīze, tas viss ir to, ka ir kaut kas, tā rīcība, ir konkrētā situācija, cenšās atrast to sadzīvot ar to visu, meklēt tās atbildes pagātnē. Coacham īsti neinteresē, vai tu esi bērnībā seksuāli izmantots vai nē, vai kāds ir attiecības ar tēvu vai māti. Tas ir vairāk tāda ārziņā. Bet mums ir mūsu profesionāla ētika, kas nosaka to, ja tu redzi, kad tu runā cilvēki, ka viņam ir problēmas, un tad tev ir limiti. Es mācīju to saprast, ka ir jomas, kurās nē, bet tev ir jāsaka tam cilvēkam, ka tu neesi īstais speciālists, kas viņam to var palīdzēt atrisināt, un tev viņš ir jāvirz uz atbilstoši. Tā ir liela sadaļa īstenībā no tās profesionālās ētikas, kas mums ir ļoti šaubām. Es neesmu apmācījis tajās lomās, un es varu tikai sliktāk izdarīt, ja es tur gribēju iekšā. Tā ir tāda profesionāla. Ko tad to var panākt? Tas ir citāds. Es izvēlējos, varbūt nestāstīt mums tādas cildinošas runas. Es paņēmu vienkārši divus savus piemērus. Reāliem neviens bija piemērs, kurus strādāja ar vadītāju, kad bija uzdots ātrā tempā veikt diezgan ievērojams izmaiņas savas struktūras ietvaros. Diezgan ātrā tempā bija 3 mēneši, savādāk viņi atlaidīs. Tur bija ļoti skaidra vienošanās, skaidrs mērķis, skaidrs konteksts. Un tas ir tas, ko es vienkārši aizsūtīju jautājumu uz e-pastu, ko tev palīdzēja coachings, un tā ir atbilde. Bija garākais viņš teica. Ja šajā gadījumā pārēc es īstenībā arī kombinēju tās coaching sesijas ar tādu lietu kā to ēnošanu, ko es teicu, es arī jau kaut kad sāku tikai to coachingu. Man bieži vien tajās sarunās ar cilvēkiem tomēr bija sajūta, ka man dažkārt karina makarons uz ausīm. Tā varētu izteikties, ka cilvēki stāstīja par sevi, un es līdz galam to uzticēju. Pārēc es tomēr sāku to, ka es ieju organizācijā, pavēroju to cilvēku ēnu vai iedod viņam atbildisko saiti, izstāst, kāds viņš izstāst no malas. Viņi kopā ar savu vadītāju vienojās par attīstāmām jomām, attīstības plānu. Un tad es esmu kā atbalstā. Viņam ir interesi ar mani arī strādāt, viņam skaidrs lomas atlīgus, un mums ir arī skaidra izvēles situācija. Tas bija viens piemērs otrs.
otrs bija ļoti talantīgs cilvēks, kā bieži noteikti dzīvē, tad talantīgi pamanīti un labākie speciālisti kļūst par vadītāju. Bieži vien tā, ka nav nekas tik slikts, kā uztaisīt no labākā speciālista draņķīgāko vadītāju, kas bieži vien dzīvē noteikti jau kaut kā netiek. Tā ir tāda lieta kā pēctecība, cilvēki tiek laicīgi gatavotas kaut kādu konkrētu amatu. Diemžēl bieži vien tā nenotiek, un vienkārši labākie speciālisti kļūst par ļoti viduvējiem vadītājiem, tā varētu izteikties. Sākumā bija grūti to pieņemt, tas sākums nebija viegls, arī ēnoju, strādājām. Un šeit ļoti palīdzēja arī, ka mums bija arī pirms tam attiecība. Un arī ar to iepriekšējo personāžu īstenībā tās bija lielas izmaiņas, arī ļoti lielas izmaiņas katram individam. Tie nebija viegli projekti, es domāju, no tā katra individu puses. Ļoti palīdzēja tas, ka mums bija tāds ļoti cieņas pilnas, uzticības pilnas attiecības šiem tādiem cilvēkiem. Šis cilvēks vispār viņi bija katastrofa, kā vadītājs. Tikai viņas viedoklis bija pareizais, un visdrīzākais tā arī bija vienmēr, jo viņi bija visgudrāki, taču nozarē bija labākais eksperts Latvijā vispār. Bet beidzās viss ar to, kad viņa laikam jau atzinās, ka mūsu sadarbības rezultātā viņa arī iestājās Rīgas ekonomikas augstskolas vadības maģistros un rakstīja, pabeidz to ar izcilību, uzrakstot maģistru darbu tieši par vadības tēmām, cilvēku iesaisti kaut kādiem jābūt ideāli. Ko nevarējām? Nevarējām. Vienmēr es izmantoju to salīdzinājumu ar kosmopolitijās atvainojos tiem, žurnāls. Lai viņš ļoti jauks žurnāls. Man viņš vairāk asociējas vienmēr to, kas vārki rakstīts. 10 veidi, kā kļūt tievākam uzreiz, vai 10, kā dabūt labāko līgavaiņu šodien. To nevar, tur ir jāgriežās pie kosmopolitijām, to ir kaut šī nevar izdarīt neko bez gribas. Ja nav šī vēlēšanās, paties gribu, vēlme no cilvēku kaut ko darīt, mainīt, tā būs bezjēdzīga pirkstiešana. Turpinoties mūsu mazās prezentācijas beigām. Ko tad kāpēc es sāku mācīties šādu likties ezotērisku lietu? Es arī biju kļuvu par 25 gadu vecumā, es kļuvu par telekomu, 26, telekomu valsts locekli. Bija komanda ar direktoriem, kādiem 7, neatceros, bija. Brīžiem vairāk, brīžiem mazāk, kuriem bija vēl padotie, brīžiem bija arī vēl padotie. Tā atbildība bija milzīga, un tas, ko man likās, ka es, protams, tas šausmīgi gudrs, es arī esmu, bet es biju draņķīgs vadītājs. Es nodarbojos to, ka es lielā mērā piespiedu cilvēks realizēt savas idejas. Es nebiju draņķīgs tās idejas, bet tā problēma ir, ka es ierobežoju, strādāju, nezinu, brīžiem 400 cilvēku. Es ierobežoju to visu 400 cilvēku potenciāli tikai ar savēju. Man likās, ka tieši manējās idejas, ka viņām ir jānotiek, jo viņas ir vislabākās un bija kompānija tāda, iet kā 360 grādu novērtējums, kur var anonīmi aizpildīt visi padotie, vadītājs un kolēģi. Tas tādām, bija diezgan normāli rezultāti īstenībā. Tā kā griez riņķīt un kompāniju, un tur sākām būvēt televīzijas. Un kāds, ka es dabūšu tādus baigi labos tos novērtējumus, un viņi tādi nebija. Es iedomāties, un tas sākā aizdomāties, ka kaut kas jau laikam nav, man arī palīdzēja. Un īstenībā, tas būtu tāds skumjāk, par ko es stāstīju, vienkārši bija viena tāda personālais darbinieks, kas
kas bija šo te, bija pirmā Latvijā, kas bija Londonā pabeiguši šo te coachingu. Viņi daudz ko runāja, viņi centās arī parādīt man no malas. Vietējiem teica, Jāni, davai aizbrauc, izmācies to lietu. Tas man tiešām arī palīdzēja. Kurš nākuši daudz labāks tos novērtējums, un arī mana komanda kļuva daudz spēcīgāk. Tad es gāju prom no tā amata. Tad faktiski skaitījās, ka komerces dienesta direktora komanda tā mēs arī bija 2008. Es biju gan atlasījis pats, gan īstenībā arī attīstījis. Manā gadījumā tiešām tā arī bija, kad viens no maniem padotajiem nebija konkursa, viņš kļuva automātiski par mani pēcteci. No šobrīd ļoti veiksmīgi vada un viņam šo te amatu. Jā, tas bija, kāpēc es to izvēlējos. Tas dažas atziņas. Viena lieta, ko mums mācīja cilvēkiem, ir neizsmāts potenciāls. Kad ir ļoti liela, bez šaubām mēs neesam visi pasaules rekordisti 100 metros, vienkārtēji olimpiskie čempioni pasaules. Bet, kā redzams, tad ir iespējams vēl pa laikam uzlabot to 100 metru un 200 metru pasaules rekordu. Un tas, kas mūs atšķir no tā, ka mēs gribam sasniegt kaut kādas traucēji. Mūsu sniegums īstenībā ir mūsu potenciāls mīnus traucēji. Tas, ko māca coachingā atrast, palīdzēt cilvēkam identificēt šos traucējus un noņemot tos traucējus, mēs vairāk ieturināsimies no savām patiesiem potenciāli iespējām. Otra lieta, man bija tāda grāmata, es paņēmu līdzi, tā pierakstu klādu, bija uz vāku dažas lietas pierakstītas. Šīs divas man bija pierakstītas uz vāku, bija 6 lietas kopumā, bija pašas galvenās. Visas šīs divas lietas man bija pierakstītas. Frāze, angļu savu awareness is curative. Tad apzināšanās tā nav tāda pašapziņa, es jūtos tāds baigs lekas, bet es redzu sevi no malas tuvinājumā tam, kā mācīt redz no malas. Cilvēki varētu palīdzēt, kad mēs ieraugam reāli situāciju. Jo īstenībā pamatā tomēr ir katram cilvēkam ir savu izpratni par realitāti. Kāds mēs skatāmies savādāk. Jo mēs spējam vairāk pieturināties tam, kā tas patiesībā ir, tad jo labāk mums. Te ir bilde kaķīti, kurš uzbrūk putnām, piltu margām. Izprast situāciju ir ļoti svarīgs. Un pēdējā, bet nebūtu mazāk svarīgā ir vienmēr atceries par nolūku. Tas, manuprāt, tas definē cilvēku. Mēs kā cilvēki, mums vienīgā tā būtiskākā atšķirība no citām dzīvām būtnēm zināmajām ir intelekts. Intelekts vai īstenībā es uzskatāju, spēja pieņemt lēmumu, spēja izvēlēties. Jā, tas īstenībā ir ļoti svarīgi arī coachingā un dzīvē. Un spēja pieņemt saprātīgu lēmumu. Man vajag paturēt prātā, tos lēmumus vajag pieņemt. Jo, protams, ka tie, kas strādā mārketingā, zina, ka tā parasti nav pārdošanā, un tā ir fantastiska lieta. Strādā pārdošanā mārketingā, cilvēki ir tomēr bieži ļoti iracionāli. Pieņem daudz iracionālus lēmumus, iegādē, bet toties viņi ir ļoti, tur, ko mēs varam novērtēt, cik cilvēkiem ir liels tas potenciāls radošais, viņi spēja nopamatot ļoti racionālajiem argumentiem savus neracionālos lēmumus. Ir situācijas, kur dzīve prasa rīkoties savādāk.
Vispirms tomēr saprast, ko tu gribi panākt. Uzdot savu jautājumu, kāds ir. Un tas arī ir īstenībā. Paldies. Es iekļauju laikā. Paldies, Jāni. Tad mēs varam sākt kaut kāds jautājums par tādu, jā. Un tad es varētu arī uzsākt vienu modeli. Jā. Tu vari dot kaut kādu piemēru, kas reālā dzīvē pieminēt pilsonis viens, kuram tūlīt atlaidīs, jā, un tātad, ko jūs darījāt, ko jūs runājāt, kas bija tas katrs, kā tas process, jo šeit tas aizvien tā, kā viņš izklausās, jā, bija džekam problēma, mēģinājām, tad atnāca vēl viens pilsonis, un parunājām, un vairs nebija problēma. Tad viņš tā kā iziet cauri, kas tad tas kāda praksē, kad būtās? Kā es teicu, es nedaru tādu tīru coachingu ļoti daudz, ja es strādāju vadītāju attīstību, man ir pilnīgi vienalga kā to metodu sauc un interesē rezultāts. Es izmantoju noteikti daudz no coachingu principiem, Jānis, un pieturos sarunās pie tā grow modeli, un izmantos grow modeli, mēs tā zinu paskatāmies, tad tas ir kurai sarunai ir ļoti jauka un vērtīga struktūra. Mēs sākam ar skaidru nolūku, mēs zinām, par ko mēs runāsim, mēs apzinām situāciju. Tas ir tāds īstenībā tas normāls vienkārši lēmumu pieņemšanas un izrunāšanas pieeja, tik labi to var izmantot kādā sarunā, tieši biznesa sarunās. Sākās viss ar to, ka es manīju cilvēku vadītājs teica, ka mēs tur centāmies pirms gada tajā domā ieviest jaunu pieeju. Tad tas, ko mēs secinājām, tas tūlis tās. Labi, mēs centāmies ieviest konsultīvā pārdošanu, ko tas arī nozīmējām. Mēs secinājām, ka mēs uztaisām mācības cilvēkiem. Mēs secinājām, ka nav sanācis ne vēl. Tad es gribu, lai tas cilvēks ar to visu sakārto. Kur Reifi strādā ar viņu, uztais mums piedāvājumu, ka mēs tagad arī padomāmies, mēs domājumoši sākumā, bet domājumoši arī visu, un ne tikai to cilvēku, bet visu to organizāciju, kas viņi atbilst. Tā skaitā arī, tiek strādāts klientiem, un kā vadītājs strādā personāla, nointervē personāli, vadītājs. Un tad izstāstīja visu to atpakaļ šim cilvēkam. Vadītājiem. Sākam izstāstīt vadītājiem. Mēs vienojamies, kā mēs runāsim par cilvēku. Tad radās šeit 3 mēneši. Ir svarīgi īstenībā tas, ko es nevaru izdarīt, ko var izdarīt vadītājs, un kas vadītājiem jāizdara šajās sadarbībā, ir jārada šī vēlme cilvēkam. Mēs toreiz vienojamies, ka šeit 3 mēneši būs tā. Radīs to vēlmu un radīs to stimulu. Un tā arī bija. Mēs pēc tam to cilvēku tas bija ļoti skaidri, konkrēti, un bez liekam jautājumu. Nebija problēmas, teiksim, atrast mums laiku, lai mēs kaut ko satiktos, vai viss notika. Kas ir ļoti svarīgi īstenībā. Un tad mēs vienkārši sēdāmies pie tā lielā plāna, kas bija. Salikām prioritātes, vienojamies savā starpā. Tur bija vairāk. Tur bija jāmaina daži cilvēki. Tur bija jāievieš kaut kādas konkrētas prakses, tur bija jāievieš kas kā vadītājs strādā personāli, tas viss bija jānodefinē, jāuzrakst, jāievieš. Cilvēkam pašam bija ļoti daudz, kas jāmaina, kas bija grūtākais, arī bija lietas, kas bija jāsāk. Izmēr mēs vienmēr meklējam 3 lietas, kas ir jāturpina, kas ir svarīgi, tas, ko tu dara labi, tas ir jāpārtrauc, tas, dara galīgi garām. Nemazāk svarīgi lieta, kas ir jāsāk. Tas lietas, kas par nedara līdz šim. Tas vienkārši jāsāk. Mēs visam tām 3 lietām strādājam. Mēs regulāri tikāmies. Cik termiņi bija saspringti, tad reiz nedēļā tikāmies. Bija konkrēti darbības plāni, ko tas cilvēks izdarīs. Pārnēm, kā viņš gājas. Un gala beigās cilvēks strādā ar šo valdību, ir labi novērtēts,
komanda ir profesionālāka mūsu arī. Jā, tur bija ļoti daudz un plašs tas izmaiņas. Nu, tas bija tas reālais darbs, jā. Es šo to palīdzēju šaubam arī izstrādāt kaut kāds metodas. Neatteikšu. Bet pamatā tas bija, tomēr, viss tika panākt savu manām sarunām ar to cilvēku. Nevienmēr tās bija pēc tās groba modeļa, jā, bet viņas bija ar rezultātu. Tad vienkārši jāapskata cilvēkam, ka pēc 3 mēnešiem vai viņš strādā, vai izmaiņas, Tas palīdz. Un tas palīdz, un es gribētu teikt, ka tas ir tā ir ļoti liela kļūda, ko nedara. Nav uzlākums, daudz cilvēku tiek atlaisti. Tiek atlaisti nevis tāpēc, ka vienkārši ir tāda apstākļa. Nezinu, tur krītās darba apkopes. 5 gadiem nevajadzēja vairs tik daudz cilvēks būvniecībā. Viņi tik atlaisti, nebija, ko darīt. Ja bet galvenās ir tāpēc, ka neapmienina tas, kā viņi dara, viņi sasniedz. Bieži vien tās sarunas ir ļoti nepatīkams. Nepatīkams abām pusēm šaubām. Tam, kurš atlaiž to sarunu nepatīkam, pamatā dara vienu lietu. Tie pārmetumi, ko tas darbinieks izsaka savu vadītāju virzienā. Un pamatā tas pārmetums ir, kāpēc man neko neteica? Kāpēc man agrāk neteica? Tagad atlaiž un tad sāk stāstīt. Un vēl man nepatīk, tu šito dari, vēl tu šito slikti izdarīji, vēl šito slikti izdarīji. Un cilvēks sēž klausās, viņam tā ir vērtīga informācija par šo. Kāpēc man to neteica agrāk? Jā, un tas ir par to, tas ir par tiem 3 mēnešiem. Ja tām sarunām ir jānotiek pirms tam. Jāsēdz sagaidīt par to, šo un šito. Un tagad to nedara. Ja tas nemainīsies, un tad attiecīgi mums nav tevi. Un tad ir spēles noteikti. Tas nav tāds pārsteigums, bet tā jau ir bijis cilvēku izvēle. Ja tas, ko nepasakot šo te par 3 mēnešiem, jūs liedzat tam cilvēkam izvēli. Nu, tad tā bijis viņa izvēle, vai viņš ir mainījis to, ko viņš strādā vai nē. Kā viņš nav zinājis, vai īsti to. Tā, bet nevienmēr vajag šo te. Otrā gadījumā nebija 3 mēneši. Savādāk. Ir svarīgi, ir tāda lieta kā motivācija, citās tāds vārds, un ir svarīgi zināt cilvēku motivāciju. Motivācija bieži vien tiek arī pārprasta biznesu kontekstā, ka tas ir kaut kas, liekas tas kaut kas. Motivēt cilvēku nozīmē viņu tādā ievest tādā pārpilnības un absolūtas harmonijas tādā, viss čakras ir atvērts. Nē. Motivācija ir tāda enerģijas radīšana, vēlas radīšana. Zināt, kuras lietas, kur cilvēki labāk uzrunā. Tās arī var izmantot. Jā, bieži vien tiek pārvērtāts arī tas, kad savs piemērs, kad ir tāda lieta kā Maslow piramīda. Ir tāda vajadzīga piramīda, kur apakšā tev vajag ēst, prāt, kaut ko čurāt. Un pēc tam, kad tev grib, lai tas viss tev arī būs rītiem, drošības sajūta, tad, cik cilvēki sociālas būs, lai to varētu visu darīt kopā ar vēl daudziem citiem cilvēkiem, to arī parunāt. Nākošais līmenis ir tas pašs, tu vari pateikt, ka tu kaut ko dari labāk par citiem, ja, ka tu piedari pie kaut kāda elitāra klubiņa, ja, šeit, piemēram, ja, sociālā realizēšanas status. Tas ir mārketingā šādā ļoti laba lieta. Jā, tad 5. ir tas pašrealizēt, ka tev principā pilnīgi nav, ko cik domāju, tu vienkārši principā labāks cilvēks. Atstāt sevis pasauli labāk. Un tad cilvēkiem prasa, kas viņus motivē, un tad viņi parasti izvēlās tās augstākās lietas. Grib sevis labāk pasauli atstāt, vai ka viņi grib, viņiem svarīgs status un kā citi viņi novērtē. To viņi prasa par, bet īpaši tas ir vadītāji. Viņi prasa par viņu darbiniekiem. Es saku, viņiem droši vien, kad ir tas, lai viņi varētu. Jā, viņiem svarīgi droši vien, kas ir
samaksāt rēķinus. Reāli, drošīgi būtu. Jā, bet, ir tas ir vienmēr visiem cilvēkiem. Man liekas, ka viņiem vairāk augšējais, citiem tas augšējais. Tas arī ir. Bet vēl kaut liekas cilvēks motivē, tas ir vēl izmantot. Tagad citam, piemēram, bija citi. Es varbūt arī neiedzināšu un netinās. Man ir jautājums. Teicu, ka tu māc vadītājs, pats es biju izstādīt vadītājs, vai tur nodefinēt, kāds ir labs vadītājs? Sasniegt mērķi. Tā ir pamatā paka. Tad mūsdienās ir arī sasniegt mērķus. Tad tā sasniegt kaut kādu grāvu. Jā. Cilvēciskām īpašībām. Mūsdienās īstenībā ir arī vēl tāda, jā, gribētu tāds iediens kā līderships. Vairāk veidi, kā viņi izskaidroja, kaut kādi tie vadītāji, kas ir vadītāji līderi, jā, kas ir kaut kādi jau pusmetri ir zemes, jau, nezinu, Dievs līderis un pārējie cilvēki. Viena no versijām, kā to definē, ir tas, kas paliek pāri pēc vadītāja, viņš aiziet projām. Tas ir viens no kritērijiem, kā man ir vadītāji. Viņš aiziet, un kas paliek pāri pēc viņu. Es domāju, organizācija. Cik veselīga organizācija, cik tā organizācija spēja funkcionēt arī un sasniegt tos mērķus bez viņu. Slinkums. Nezinu, vadītājs nav tāpēc, lai darītu, vadītājs tāpēc, lai vadītu. Vadītāja galvenais, mums ir vadīt. Ir jāpieņem lēmumi, ir jādod virziens. Tomēr ļoti liels aspekts vadītājiem ir vadīt cilvēks, panākt rezultātu ar citiem cilvēkiem. Nevis priecāties par to, ka citi cilvēki. Īstenībā mans jautājums nevis par labu vadītāju, kā Kristus piesārās, bet jautājums ir drīzāk par tā motivāciju. Tātad būtībā coachings arī iemācīties motivēt. Mēs visi zinām, ir burkāns un pātaga, un attiecīgi pēc būtības pareizi pielietot šīs metodas, vai tomēr ne? Pirmkārt, man liekas, ka burkāns un pātaga ir, man liekas, ka tādi zinātnes pētījumi arī to pierāda, ka tas ir drusku novecojis un bieži vien šobrīd arī var nodarīt lielāku ļaunumu burkānu un pātagas pieeja, bet es tomēr uzskatu, ka neviens nav atcēlis Maslow piramīdu. Mēs runājam par motivāciju. Tātad drīzāk vienkārši izprast to Maslow piramīdu un saprast, kas cilvēkus motivē, un to var daudzējādos veidos izprast. Neviens, protams, tās primitīvais, kas tev motivē? Cilvēku. Nevienmēr tā atbilde būs, un tā tiešām patiesā atbilde. Cilvēks var novērot, kas viņam ir intereses, kas viņus dara priecīgus, kas viņus aizrauj, kas viņus baida. Tas ir tās lietas, ko jāpievērš uzmanību. Man liekas, ka tur arī gan, tas katrā situācijā ir atšķirīgs. Man ir tāds stāsts, tas no lauksaimniecības tagad, ir tas stāsts, nezinu kā, visus cilvēkus motivē, burkāns vai Maslow piramīdas, kurš līmenis, ka kā viņam būs nauda, viņš varēs atpūsties, iet uz teātru un tā. Lauksaimniecībā bija tāds stāsts, ka bija vēl tie 7. 8. gads, tad zemnieki uzcēlas jaunu fermu, kur viss notiek, nauda nāk iekšā. Tad ir pilsoņi, kuram viņš maksā, kuri tur smēstas tīri visu pārējo. Viņiem maksā parasti 200 latus, 250. Un zemnieks, latviešu zemnieks, labs cilvēks, iedos saviem tur džekiem visiem, pacāsim pa 100 latiem visiem, labs cilvēks, dalīšos vai algu. Un tas rezultāts bija kāds, ka viņš pacēla to algu un nākamajā dienā visi bija šmigā un vienkārši būs, vairs nebija pabarots, visi pilsoņi, viņus vairs, tas ir piemērs, ka nevienmēr, man liekas, katrā ir organizācija, kur mēs tā korporācijām, visi tur inteliģenti cilvēki, mūsu
motivēs kaut kas pilnīgi cits nekā pilsonis, kur tiešām koku jāstāv, lai viņš nezaktu un tā, ka viņš vienkārši sārā neko nesaprot. Bet ar koku viņš motivē. Bet, man liekas, tas arī kā tas, ko Jānis pieminēja, ka katram vienam gadījumam bija 3 mēneši nebūs darba, citam gadījumam jau nebūs bija, ka viņš sevi piepildīs un viņš varēs nezinu. Motivācija ir jauks stāsts, tas nav mans interesants cilvēks no Ukrainas stāstīja stāstu par Maskavas uzņēmumu, kur kā jaunais vadītājs motivēja savu pārdošanas komandu strādāt labāk. Viņiem ir ļoti motivējoši burkānu sistēma. Ja tu vairāk pārdod, jo tu nopelni daudz vairāk, mazāk daudz mazāk. Tajā pārdošanā tas ir pieņems. Un viņi kaut kā tos burkānus laikam negribēja pārāk daudz, vai viņi bija komfortā ar to burkānu apjomu, kas viņiem, ko viņi spēja dabūt, darot tās lietas tik daudz, kā viņi to darīja. Tā bieži vien pārdošanā ļoti atšķirās darbinieku rādītāji. Labākais un sliktākais ļoti liels atšķirības. Skaidrs, ka īstenībā visi var tikpat daudz, cik labāk. Visi vienādi īstenībā, nu visiem ir lauss, loks kājas. Un tad viņš bija darījis tā, viņš bija sasaucis visus savus pārstāvju džeku, un bija teicis tādu motivējošu uzrunu. Es jums dodu mēnesi, ja nekas nemainīsies. Mēs pēc mēneša stāvēsim šeit pat kopā ar jūsu sievām. Un es viņām izstāstīšu. Tavs vīrs varēja nopelnīt nevis tā Maskava, nevis $2000, bet $10,000. Tikai tāpēc, ka viņš ir slīgs, viņš to nedara. Tas nostrādāja labāk. Te burkāni. Jā, varbūt nedaudz pātāk, bet tas, jā, uzreiz radīt tā enerģijas līmeni, jā. Vēl kaut kādi jautājumi? Man jautājums. Komentārs Andris Igaunis. Man jautājums tev ir tāds, kā tu vērtēji Latvijā vispār šobrīd situāciju, vai mums pietiek vadītāji, vai ir par daudz, vai trūkst vadītāji labi? Tas būs tāds ļoti katrā līmenī. Es ļoti daudz īstenībā šobrīd strādāju ar zemākā līmeņa vadītāju. Tur ir jāatzīst, ka diezgan bēdīga situācija, būtu tāds ļoti laimojošs situācijas raksturojums. Reāli ļoti slikti. To, kas ir diezgan grēķīgi, tāpēc, ka pamatā jau cilvēks vada, lielāko daļu cilvēku vada, mēs paskatāmies tādu vadības hierarhiju, vada zemākā līmeņa vadītāju. Darbinīgs pamatā vada. Tie kā likums ir cilvēki, kas pirms dažām dienām bija paši speciālisti. Viņi nav trenēti, kļūt par vadītāju, nav trenēti vadīt cilvēks, nav trenēti motivēt cilvēks. Viņi nemāk to darīt. Un tad mēs vienā uzņēmumā, mums tagad strādājas, arī lasīju arī tādu stāstu, tur bija stāstīt par, ko es pamanīju, tāda tipiski jaunā vadītāja, tāds dzīves cikls. Pirmā fāze ir, ja jūs kļūst par jaunu vadītāju, tagad es esmu boss. Tagad visa dzīve ies uz augšu. Un tad nākošā fāze ir, kad tev sāk prasīt arī kaut kādu rezultātu, tu sāc ļoti kļūt homogēns ar savu komandu, un tad es stāstu par to, ka visa organizācija ir sliktie, un mēs esam labie. Un tad tas ir šausmīgi, tas ir ārkārtīgi degradējoši, ko es redzēju, ko tā vadītāja izdarīt ar savu personālu. Viņi var iestāstīt cilvēkiem, ka viņi strādā, es nezinu, kāda jums tur normas ir, sliktā uzņēmumā.
Ja cilvēks domā, ka viņš strādā sliktā uzņēmumā, kas tirgo sliktas produktus, ja viņš ir pats slikti jūtās, viņš slikti apkalpo klientus, ja viņš dara slikti savu darbu. Ja viņš nav savu uzņēmumu pakļauts. Ja nākošā fāze ir, ka viņi vēl vairāk viņam sāk prasīt rezultātu. Ja, tad viņš apmet kā žogu. Viņš saka, ka es jau te cīnu, ģibilu, neko jau, ne. Vadītājs ir tik labs, cik labi viņa komanda. Tas ir, vadītājs bija tētis. Un tad viņš iziet cauri tām klāzēm, kurām, diemžēl, nav tāds šortcuts, viņam jāaiziet cauri. Tad viņš kļūst par īstu vadītāju. Ja, tad ir kompānija, ir organizācijas mērķi, komanda. Mēs esam visi kā viena komanda, kas kāds dara savu darbu kopā sasniedzam. Mēs šajā līmenī Latvijā ir ļoti bēdīga situācija, to es varu teikt par uz faktiem, balstoties. Tur var daudz ko teikt. Jā. Man būs tāds jautājums, kas man vienmēr ļoti nomocīgs vairāk, ja mazliet. Man patiesībā nav nomocīgs, bet par jautājumu. Tātad, vai tas skaitās pareizi, ka uzņēmuma vadītājs, teiksim, tā kārtīgi atpūšas kopā ar saviem darbiniekiem, vai tas varbūt tomēr tā kā viņa autoritāti graujoši vai nav graujoši, teiksim, tas ir tā kā labi vai slikti tā dara? Es domāju, ka dažādi. Ir tas, bišķi garāk atbild, ir diezgan svarīgs elements, arī, ka vada cilvēks, arī, ka dod atgriezko saikni, svarīgs elements ir attiecības starp vadītāju un darbinieku. Un jautājums, vai tās attiecības ir pietiekuši stipras, lai darbinieks ieklausītos tajā, ko saka vadītājs. Ja viņam nav jābaidās, nav jābūt tādai autoritātei, bet ir jābūt vadītājām, jābūt autoritātei šajā. Un tas jautājums par tām attiecībām lielā mērā ir atkarīgs nevis no tā, ko vadītājs ikdienā saka, bet no tā, ko vadītājs ikdienā dara. Un ja viņš dara, es esmu redzējis, kā vadītāji, ļoti konkrēti piemēri īstenībā, es redzējis. Vadītājs stāsta par vērtībām, par to, ka darbs ir jāizdara, cik tas svarīgi, ja, bet viņš guļ ar savu darbu. Kā es domāju, kā ja viņam ir sieva, bērns, tad viņš guļ savu darbu. Kā es domāju, kā cik viņš ir labās pozīcijās prasīt rezultātu no saviem darbiem. Tas, ka socializējās kopā un iedzer bieži vien, es esmu pārāk liberāls višā, es vienmēr to darījis ar saviem kolēģiem, es centies nenonākt tādās diskreditējušās situācijās. Nekad, lai tev vadītāji nonāvē tas, ka tev nav iespēja vairs prasīt atbildību no savu darbinieku. Tomēr viss kārtībā, es domāju. Vēl viens jautājums? Vai būtu ieteicams būt vadītājiem vairākos uzņēmumos vai vairākās vietās vienlaicīgi? Jā, var savienot. Cik droši vien, cik liels apni, cik daudz laika prasa, cik daudz ir nodādījās kādas funkcijas ir uz to vadītāju. Kāda ir komanda. Šeit, kad mēs varam atrast noteikti gan veiksmīgs, gan neveiksmīgs piemērs. Man liekas, ka drīzāk tas stāsts vispār par biznesa fokusu. Kāds apjūtot, tas ir viens vai uzņēmums jau ir tāda juridiska čaula. Galvenais ir biznesa. Man liekas, tā tipiskā 90. gadu sākuma kļūda Latvijas uzņēmēju darbībā. Komerces firma Auseklītes, kas darīja pilnīgi visu, jā. Es zinu, kur viņi ir, un bija vēl daudz uzņēmumus centās darīt visu vienlaicīgi. Tā ir tāda liela uzņēmums. Problēmas, kur arī centies izdarīt visu vienlaicīgi pārāk daudz, tad visdrīzākais kvalitīvi neizdarīt neko. Man ir jābūt kādam prioritātei. Tas drīzāk stāsta par to, cik
Nu, ir daudz, protams, ir unikāli cilvēki, tur Napoleons laikam arī bija tur izdomājis par to vienu gulēšanas, viņš tur gulēja 2,5 stundas, tur diennaktī jāuzspēja, tur reizē lasīt, runāt, vēl kaut ko darīt, bet es domāju, ka jābūt prioritāte. Tas ir mans personīgs viedoklis. Komandants Jānis Garbs ir jautājums par coachingu. Ir gadījies kādreiz, kad tu, nolēmo, un pēc tam tu izstāstās sliktās īpašības, un viņš pilnīgi nepiekrīt un saprot, ka pēc pirmās sarunas, ka nav vērts. Es pamanu tikai sliktās īpašības. Nav sanācis vēl strādāt ar kādu, kuram būtu tikai sliktās īpašības. Bet jautājums par to, ka viņš saka, nē, man visi labi, un saprot, nav vērts laika ieguldīt tajā cilvēkā. Vai tā ir sanācis? Tas nav. Es vienmēr, tomēr, ļoti labi iemācīju šo te konkretēšanu. Skolotāji izmanē tiešām. Jā, šī nav saruna starp mani un to potenciālu košanu cilvēku. Tā ir saruna starp viņu un vadītāju. Es šeit esmu, lai palīdzētu. Jā, kad es nolēmoju iedot feedback, tā nav patiesība, ko stāstu. Tas ir tas, kā es to redzu. Bet, kā mēs sākumā runājam, tad cilvēki nav tādi, kā viņi paši sev liekas, bet tādi, kā viņi citus redz. Tas daudz lielākā mērā ietekmē mūsu dzīvi un tas, kā citi cilvēki mums redz. Kā mums izturās. Tas ir tās arbietiskās saites, tāds pamats, un tā nav patiesība. Tas ir vienkārši tās, kā es to redzu. Pieņem, nepieņem, un to viņi paši tiek galā. Jā, bet jūs varētu izstāstīt tur goti tā. Jā, piemērs, kā cilvēki reaģē uz to, kā viņiem dodās viens savu saiti. Jā, viņi kļūst dusmīgi, jā, tās tipiskās cilvēka reakcijas, kā adrenalīns. Tas nav viegli, šaubām klausīties par sevi. Atgriezisko saiti, un tas tie tauriņi mēdrā ir, tas adrenalīns skrāja, tās dabīgās cilvēka reakcijas ir uzbrukt vai laisties projām. Mēs ejam tumšu ielē, mums nāk pretī potenciāli jaundari, tad mēs ātri novērtējam, vai mums ir tāds absolūts pārspēks, un tad mēs viņiem dodam urni, vai drīzākais mūs tur atskaldīs, mēs skrienam. Jā, tās ir tās tipiskās reakcijas, jo tā cilvēka arī reaģēs to šo. Tā mazām stāstu, jā. Mierīgīs. Parādiem. Galvenais ir norādīt uz cilvēku rīcību, uz faktiem. Tas, ko es pieturos, nestāstiem, man nelietoju frāzes. Es cilvēkiem, man liekas, ka es nekad nelietoju frāzi, tu esi, bet tas ir izslēgts. Tu esi, tas ir ļoti dziļš iebrauciens cilvēku teritorijā. Kas ir tāds esmu, lai to teikt, viņš tikai pats zina, kāds viņš ir. Bet tas, ka tu dari, tas, ka tu nāc uz darbu, nevis laikā, bet pusstundu vēlāk, dažkārt, tas tev traucē tavu iespēju prasīt no saviem darbiniekiem, lai viņi nāk laicīgi uz darbu. Jūs izklausās sādi. Jā, jūs tā citādi jau minējāt, ka jūsu klātbūtne mani mobilizē. Respektīvi, arī es pirms sabiedrībā vērst ar divām karotīti uz nazīm, dakšanu un nazīm, tad mājās vērst rokām. Respektīvi, tagad jūs aiziet prom, jūs paliek tā pārliecība, ka tas vadītājs paliek tāds, kāds viņš bija jūsu klātbūtnē. Nekad nē. Tas ir tas man darba jātāds. Bet tā ir daļa no kad es beidzu to darbu, es jau pēdējās 2-3 sesijas jau runāju par to, kas un kā būtu. Lai tas paliktu, lai tas iedzīvinātos, lai tas nebūtu tikai tāds virkni uzplaiksnīt. Ir arī, protams, tur daudz. Ir jāpanāk tas, ka tā lieta kā pieredums, pieredumā ir milzīgs spēks. Ir ļoti daudz lietas, ko mēs, jo tas pieredums neprasa piepūli. Un es nezinu, mēs no rīta pieceļamies,
nomazgājamies, mēs iztīram zobus, mēs lietojam toaletes papīru. Tas ir pieredums, tas mums neprasa papildus piedomāt, papildus. Ja domāt un piespiest sev, lai tas prasa enerģiju, tas prasa mūsu resursus, viņš nav bezmīgs. Tas ir grūti vienkārši. Tāpēc ir svarīgi panākt kaut kādas labās lietas, lai viņas būs par tādu ieradumu, kaut kādu rituālu. Tas ir diezgan iedarbīgs veids, kā panākt. Un, protams, kad arī vienmēr jau paliek arī tas viņa boss, ja, kas arī var mobilizēt. Tur mēs vienmēr uztaisam tādas nobeigumu sarunas. Tā labā praksa ir, kad ir sākuma saruna, kur mēs esam trietā, ir pa vidu saruna. Man ir bijis, teiksim, arī tāds, kur es īstenībā vēl strādāju, uzņēmās, to naudu neņēmis vienkārši tāpēc. Palūzu, pakaušu. Mēs runājām, arī tur vienojāmies par mērķiem. Mēs neuztaisījām pa vidu sesiju, mēs trietā pārnām, kā tas gājas. Ir diezgan svarīgi, lai tas klients pastāst, kā viņam normāls izstāst. Vai ir sasniegts vai nav, vai mēs ir pareizā virzienā. Mēs kā beigās uztaisījām. Mēs to cilvēku bijām strādājuši, viņš tiešām ir progresējis, un bija 2 topikumus izvirzītas vadītājs, kas viņam ir jāsniedz. Problēma tā, viņš sākumā nenodefinē, kurš ir svarīgāks. Un tas cilvēks izvēlējās, viņš baigi progresēt tajā otrā, un mēs bijām ļoti gandarīti paši to sadarbību. Mēs tad tikāmies pēc tam beigās, pēc 6 sesijām vadītājiem, skatās, ka viņš nav tik gandarīts kā mēs. Tad, vai stāstam, kas tas bija gribējis īstenībā, ka jūs vairāk to otru. Tāpēc ir svarīgi arī pa vidu uztaisīt to nokontraktēšanu, lai jūs sāk. Tā ir skaidrs, jā, mēs ejam pareizā virzienā. Bet jā, paliek beigās ir saruna arī ar to. Pēdējā sesijas mēs pavadām laiku, lai saprast, kas ir. Jā, redzēju, ka, teiksim, vienā gadījumā, kurš, manuprāt, man pašam viņš likās veiksmīgās cilvēks, un tā aizrāvās, tas viņa tā, pavēra viņam tādu jaunu perspektīvu, pār dzīvē, un sāk viņš aizgāja uz SSV, pēc maģistrus tā izslīdīt. Tur nebija viskaidrs, ka tur ir pašam gribās. Mūžīgi ar rungu neslēgt labs, tur jārunā. Labvakar, jo tas arī nezinu. Man jautājums ir 2 tādi jautājumi. Pirmais, labs vadītājs var vadīt jebkuru nozari. Viņš var ielikt, piemēram, viņš ir inženieri, ielikt un operu vadīt, tas tikai tā kā piemērs, vai tomēr labāk, ka viņš tās nozares speciālists. Un otra lieta, kas man ir personiskās pieredzes interesē, jūs ļoti jauns kļuvāt par valdes locekli. Jūsu komandā noteikti bija arī kādi vecāki, tur ir pieredze cilvēki, un vai jūs saskārāties ar to problēmu, ka viņiem bija problēma, ka jūs tiktu jaunāks tur? Es domāju, ka viņiem bija. Es domāju, ka viņi ļoti daudz, ka viņiem jutās nenovērtēti. Es domāju, kāpēc es tas duraks vēl. Es nostrādājos 20 gadus. Dažs no tā. Mums pilnīgi nesaskanēja domas par viedoklis par virzienu, kurā jātīstās. Ar dažiem es strādāju, daži man pašam lika ļoti sev ātrāk, ļoti ātrāk. Veidā lika sev pilnveidot kā vadītāju. Bija ļoti tieši un atklāt ar man arī sāstīja, kā viņi man uztver. Cieņas izturējos cilvēkiem. Centos arī izturēt tādu empātiju, arī saprast viņu. Pozīcija bija godīgs arī. Nezinu, man ir liels entuziasms, vēl mācīties. Tas, ko man nekad nevarēšu pārmest, kur darbu, ko es darījis, es esmu darījis ar sirdi veselu. Es sadēlu gan prātu, man sirdi. Darbam bieži vien prasījuši, tu tāds jauns, ko sasniedz, kā tu droši vien tur gāja pār līķi. Nē. Es vienkārši katru darbu, ko es darīju, es centos izdarīt pēc iespējas labāk priekš sevis, lai es ne jau priekš kādu citu, pašam priekš sevis, lai man būtu pārliecība un gandarījums. Tas, kā es arī par nozarēm, droši vien, kad ir
Nē. Mēs noteikti nevarētu būt par kuģi kātēm. Jā, nu, tas prasa vienkārši ļoti, nu, tas ir specifisks zināšanas. Lai arī man ir mazizmēra kuģošanas, līdzekļu vadīšanas tiesības, jā, bet tas tā nenozīmē, ka es varētu braukāt ar tālīm kuģiem. Drīzākais viņus neaizvest ārā no Daugavas, varbūt ietriektos kaut kādām manšu tiltās drīzāk. Nu, nē. Mēs esam strādājuši ar vienu vadītāju, kurš, manuprāt, veiksmīgi pārgāja no alkohola nozars uz telekomunikāciju nozaru. Jūs gulus, ka šobrīd vada telkumu tā, ka... Nu, ir kur jā, ir kur nē. Ir savs... Jā, ir savs variants. Pamatā es domāju, ka tā ir biznesa lomā. Es domāju, ka pat varbūt dažkārt ir vērtīgi. Tā, laikam, ja jautājumi varētu nav, teiksim, Jānim, paldies. Radījumi viņam tā šitāds ir. Es parādīšu to savu krustāvu, viņš vēl no tas, kas mēs esam, tas ir 7. gadā, mums jaunas nav neskatots iznācis. Bet te bišķi, ka mūsu vēsturi arī, teiksim, līdz 7. gadam visiem jauniešiem, kas mēs esam. Un tā, paldies par stāstījumu. Paldies par svētinājumu, ļoti interesanti. Paldies par jautājumu. Mums laikam ir kaut kāds